Pieturzīmes. Pirmais valodas podkāsts Latvijā. Runāsim, diskutēsim, dalīsimies un domāsim latviski par latvisko. Labdien, klausītāji! Mans vārds ir Aiga Vecka un es priecājos ar tevi tikties Pieturzīmēs. Šajā raidījumā tiekos ar aktīviem raidierakstu klausītājiem, Ventspils augstskolas studentiem, jaunajiem tulkotājiem Santu Plinti un Andreju Štrālu. Andrejs ir tulkošanas studiju fakultātes trešā kursa students. Viņš šo pavasari ieguva otro vietu Skrivenika Baltika organizētajā jauno tulkotāju konkursā. Savukārt Santa studē lietišķo tekstu tulkošanas maģistrantūrā un māca angļu valodu Kocēnu pamatskolā. Paldies, ka klausies Pieturzīmes. Ja sāki klausīties tikai nesen, tad iespējams šajā sērijā dzirdēsi kāds ieteikums, ko noklausīties, un varbūt tev šīs sērijas būs arī interesantas. Lai labu klausīšanās! Labdien, Santa! Labdien, Andrej! Labdien! Labdien! Paldies, ka piekritāt šai sarunai. Jūs abus studentu vidū nevar nepamanīt. Gan ar jūsu deksmi, jūsu zināšanām, ar to aizrautību, ar kuru jūs piedalāties nodarbībās, un arī to, ka jūs nebaidāties runāt, paust savu viedokli, ko varbūt dažiem ir kauns teikt vai tāds bailes teikt, bet tiešām liels prieks, ka jūs to darāt un šādi iedrošināt arī citus, un man ir tiešām milzīgs prieks ar jums lekcijās strādāt kopā, un tā ir arī man lieliska pieredze. Paldies, Aiga, ļoti prieks dzirdēt. Kā radās jūsu abu interese par valodām? Santa, kāpēc tu savulaik iestājies angļu filologos Latvijas universitātē? Kāpēc tagad studē tulkošanu? Kur šī interese radās? Lielisks jautājums. To man uzdod patiesībā bieži. Atbildi ļoti vienkārši. Skolas laikā mācēju palielam tikai valodas un vislabāk arī angļu valodu, labāk nekā latviešu valodu. Tas pat sākās, kad es biju maza mamma, mani vedā uz pulciņiem bērnu dārzā, kurus es gan, protams, neatceros, tikai viņai ticu, ka tā bija. Un tad visu dzīvi, visi tikai ap angļu valodu, tā arī visu laiku skolā likās, ai, nu ko te esi, es jau neko nemāku, tikai vienu angļu valodu, vai ne? Un tad 12. Klasē, kad ir jāizlemj. Nu, tad ko tu īsti darīsi? Bija, kā jau lielākajai daļai, varbūt doma jau par juristiem, vai ne? Juristi vai filologi? Nu, protams, aizgāju uz filologiem, nu, kā jau tā angļu valoda. Un tad attiecīgi tur ļoti, ļoti labi sanāca pilnveidot šo visu. Tad tu patiesībā saprati, ka tā nav tikai angļu valoda, vai ne? Tiešām ļoti nopietni. Un tad šī tulkošana bija kā tāds ideāls vidusceļš starp angļu valodu un jurisprudenci. Pareizi, jo es taču varu tulkot juridiskos tekstus un Eiropas Savienības tekstus un dažādus dokumentus, un tad es sapratu, nu šis ir tas ideālais vidusceļš. Tagad es saprotu par tavu interesi juridisko tekstu tulkošanā. Jā. Andrej, kā ar tevi? Mans ceļš līdz valodām un tulkošanai bija diezgan līkumains, jo mani interesēja daudz un padevās arī diezgan daudz. Tāpēc, ja pamatskolā interesēja vairāk eksaktie priekšmeti, tad vidusskolā tiesības zinātnes, ekonomika, finanses. Bet līdz valodām nonācu, varētu teikt, 11. Klasē, kad pirmo reizi saskāros ar tādu tulkošanu. Mums klasē bija apmaiņas skolēns no Hondurasas, kurš runāja tikai spāņu un angļu valodā. Un es biju kā kontaktpersona šim apmaiņas skolēnam, tātad palīdzēju pārtulkot kaut ko saprast, kas nav saprotams no latviešu valodas angļu valodā, un arī katru dienu runāja angļu valodā. Un otrais aspekts ir tas, ka es nāku no divvalodīgas ģimenes, runāju gan latviešu, gan krievu valodā jau no paša bērnības. Un tā tad saikne ar valodām ir diezgan tuva. Un kurā virzienā jūs gribētu, nu tagad nedaudz pastrādājot šajā jomā, studējot šajā jomā, kurā virzienā jūs gribētu attīstīt savu karjeru? Kā jums šobrīd šķiet, Andrej, ko tu domā?
Šobrīd interesē ļoti daudz virzienu. Protams, rakstiskā tulkošana tagad interesē tieši mārketinga kontekstā. Tagad ar šo semestri sāk interesēt arī mutvārdu tulkošanu, jo tas ir pavisam kaut kas izaicinošs un kaut kas jauns un tik aizraujošs. Un interesē arī valodniecība un pētniecība, zinātniskā puse. Varbūt arī kaut ko pētīt un censties mēģināt kaut ko Jā, tādu. lūdzu, pēti. Tas ir tiešām, ja ir interese, es uzskatu, ka tas ir jādara, jo tas ir tik vajadzīgi un tik vērtīgi, nu, gan sabiedrībai, gan pašam attīstīties šādi. Santa, kā ar tevi? Tu esi ieguvusi šogad bakalaura grādu Latvijas Universitātē Angļu filoloģijā, tagad iestājies tātad lietišķo tekstu tulkošanas maģistrantūrā. Kurā virzienā tu redzi sevi nākotnē strādājumu? Nu, es esmu pagaidām tādās strupceļās, jo es arī esmu sākusi strādāt kā angļu valodas skolotāja, man arī, protams, pedagoģija pišķiņ piesaista, joprojām juridiskie teksti mani piesaista. Un tad jāskatās, var jau būt, ka es veiksmīgi varēšu apvienot abas lietas nākotnē, un varbūt kādreiz iestāšos doktorantūrā, papētīšu juridisko valodu, tad jau redzēs. Vai kaut ko varbūt no apguvis. Mums arī Ventspils augstskolas un Liepājas universitātes apvienotajā doktorantūrā ir arī par valodu apguvēm vairāki darbi rakstīti. Tā kā, kas zina. Jūs abi strādājat un studējat paralēli. Kā vispār izdodas to savienot? Santa, kāda tev ir sarežģījumi? Varbūt tas ir ļoti viegli. Tas patiesībā ir ļoti sarežģīti, jo tev ir jāmāk plānot savus laiks, bet tas ir vislabākais veids, kā vispār iemācīties plānot laiku. Un tur ir vairāk ieguvumi nekā izaicinājumi. Tas ir vairāk nekā skaidrs, jo līdz ko tu iemanies, iemācies plānot, izvirzīt prioritātes, tu fenomenālas lietas var izdarīt un fenomenāli arī to daudzumu var paveikt. Un es noteikti iesaku cilvēkiem nebaidīties, jo tur vajag tāpat iepraktizēties, protams, bet to noteikti var izdarīt. Un Andrej, kā ir ar tevi? Jā, kā jau Santa minēja, laika plānošanas aspekts ir ļoti nozīmīgs, jo studijas tiešām paņem daudz laika, un it īpaši tagad, kad tuvojās jau 4. gads, kad būs jāraksta arī bakalaura darbs, laika plānošanas jautājums kļūst arvien aktuālāks. Kaut kā sanāk, man, protams, atšķirībā no Santas nav pilna laika darbs, un es strādāju mazāk, man ir savs klientu lociņš, ar kuru es sadarbojos, bet pagaidām tādas būtiskas problēmas nav radušās. Un, Andrej, ja tev vajadzētu atbildēt uz jautājumu, kas tev palīdz no tā, ko tu dari darbā, studijās, un otrādi, kas tev palīdz no tā, ko tu dari studijās, darbā? Kā tev šķiet? Darbā tā ir, protams, prakse, ko iegūst visu laiku. Tu lieto valodu praksē, tu tulko, tu raksti. Un no studijām savukārt tu paņem atkal teorētiskās zināšanas, kas ļoti noder praksē, jo teorija bez prakses un otrādi, manuprāt, neiet kopā, jo tās ir divas lietas, kas tiešām labam profesionālam tulkotājam būtu jāzina. Un Santa, kā ar tevi? Vai noder tas, ko tu šobrīd apgūsti tavā skolotājas darbā? Jā, protams, jau sākot vien ar resursiem, jo bērniem tagad ir tikai tā domāšana, ka viss ir Google Translate, nekas cits nav Google Translate, mums visu pateikšu priekšā. Un, protams, tā nav, un es arvien vairāk ievācu šos te resursus un arī pat mēģinu apgūt tos skatuves, lai viņiem parādītu, bet apstieties, ir taču pavisam cita pasaule, kā mēs tās lietas varam darīt un arī darām. Jā, un tātad katrīki, jeb datorizētās tulkošanas rīki, izstāstīšu tiem, varbūt, kuri nav saskārušies ar to, ir tulkošanas atmiņas rīki, kur pamatā ir tas, ka sistēma saglabāja jau cilvēka iztulkoto un nākamreiz vairs nav jātērē laiks to tulkojot. Mēs arī par tiem esam runājuši sarunā ar tulkotāju Jānu Līmežu, meklējiet pieturzīmi arhīvā. Un mūsdienās arī lielākajā daļā šo datorizētās tulkošanas rīku ir iestrādāta arī mašīnu tulkošanas funkcija, ko, ja pats tulkotājs vēlas, var iespējot. Un nevienmēr tiešām tas ir tikai Google Translate. Jā, ir pasaulē tik daudz dažādu mašīnu tulkošanas sistēmu, un bieži vien tās pat ir labākas par
par Google, par piemēru noteikti jāmin Tildes izstrādātie mašīnu tulki, kas regulāri uzvar mašīnu tulkošanas olimpiādēs, un par to vairāk noteikti var uzzināt, noklausoties sarunu ar Tildes pārstāvjiem pieturzīmēs. Un kā Santi ar šo pedagoģisko niansi? Vai tu tagad studējot maģistratūrā pievērs lielāku uzmanību tam, kā strādā pasniedzē, vai tu mēģini saskatīt kaut kāds metodes aizstāv paņēmienus? O jā, pilnīgi noteikti. Un es pat ļoti daudz novērtēju īstenībā, cik pasniedzēji dara pareizi, jo vai nu man jāsagatavojās 40 minūtēm pasniedzējiem, tas ir pusotra stunda pareizi. Un jā, ļoti un... Tiešām sekoju līdzi un skatos, kā pasniedz to informāciju un grupu darbi, tie vispār ļoti svarīgi, tīpaši attālinātajā režīmā, kā jūs to veidojat un organizējat, to es vienmēr mēģinu piefiksēt, jo tas ir unikāli, tiešām ļoti vajadzīgi. Jā, es arī katru reizi, kad kaut kādās mācībās piedalos, vienmēr mēģinu kaut ko piefiksēt un mācīties. Andrej, kas tev šajā tulkošanas bakalaura programmā studējot visvairāk patīk? Ko tu visvairāk novērtē? Es visvairāk novērtēju profesionālus pasniedzējus, jo tiešām pasniedzēji ir savas jomas lietpratēji. Viņi nepārtraukti papildina zināšanas dažādos kursos, kā arī praktiski darbojās strādājot par tulkiem un tulkotājiem. Un, manuprāt, kas var būt brīnišķīgāks par to, ka pasniedzējs ir ne tikai teorētiķis, bet arī praktiķis. Tā ir. Un saki, varbūt, kādi ir tavi ieteikumi šai programmai? Ko tu ieteiktu, ko mācīt, ko iekļaut studiju programmā? Redziet, šovasar jau mūsu programma piedzīvoja nelielas izmaiņas. Es arī biju daļa no šīs diskusijas par šīm izmaiņām, kad... Akadēmiskās kvalitātes aģentūra novērtēja mūsu programmu un mēs iesniedzām vispār priekšlikumu par to, ka programma tulkošana, kā tagad mēs zinām, mainīs nosaukumu uz tulkošanas un valodu tehnoloģijas. Tātad, ko tas nozīmē? Ka valodas un tulkošana ir ļoti, ļoti cieši saistīts ar internetu tehnoloģijām. Un tā notiek arvien, ar katru gadu notiek arvien izteiktāk. Un, manuprāt, tas ieteikums arī bija tāds, ka ir jāintegrē pēc iespējas vairāk tehnoloģijas studijās. Ko mēs arī aktīvi daram ar datorizētās tulkošanas rīkiem, jo tagad apguve ir ļoti paplašinājusies, tālāk ar kvalitātes novērtēšanas rīkiem un viskaut ko tādu. Tātad studentiem ir ļoti labs ieskats, kā valoda miedarbojas ar tehnoloģijām. Jā, un kā var efektivizēt patiesībā savu darbu un ietaupīt laiku. Santi, kā ar tevi? Ko tu domā par šo maģistrantūras programmu un varbūt ir kaut kas... ko tu vēlētos, lai būtu iekļauts, jo jūs mācāties patiesībā lekcijās tikai gadu, un pēc tam jums ir prakse un maģistra darba rakstīšana. Ko tu gribētu šajā gadā iegūt papildus tam, kas jau ir? Nu, man jau liekas, ka īstenībā ir ļoti daudz visa kā, un, protams, tehnoloģijas mums ir ļoti daudz, kas noteikti ir ļoti, ļoti labi. Viena lieta, kas man ir ļoti patīk, ir mums ļoti pretīmnākoši pasniedzēji. Man vēl tā nav bijis, ka ar pasniedzējiem ir WhatsApp grupa, kur es tiešām varu ļoti ātri sazināties. Bieži vien ir tā, ka tu aizsūti ēpastu un tad gaidi nedēļu divas atbildi. Pareizi šeit viss notiek ļoti ātri, ļoti iejūtīgi pasniedzēji. Un vēl ko es laikam tā patiesi gribētu iegūt, ir kā... paskaidrot sevi savu izvēli, jo mums ir bieži tā. Mēs zinām, kāpēc mēs esam tādu tulkojumu izveidojuši, mums tas kaut kā varbūt nācis ir dabīgi, vai kaut kādas iekšējās sajūtas, bet mēs neviens nevaram īsti tā kārtīgi paskaidrot tiešām latviešu valodā pareizi gramatiski, tāpēc, ka tas ir tā un tas ir tā pareizi, un mēs pie šitā ļoti bieži aizķeramies, bet to vajadzētu tā kārtīgi paņemt attīstīt. Jā, nu tas noteikti nāk arī ar pieredzi, un es domāju lielā mērā arī šim fona zināšanām, jo tulkotājiem, nu līdzīgi kā žurnālistam, ir jāzina, nu kaut nedaudz, bet par ļoti daudzām jomām. Un tādēļ šī fona zināšana ir nepārtraukta, to papildināšana nepārtraukta vajadzīga, nu lasīt, nezinu, tās pašas
dažādas norādījumus par pareizrakstību, lasīt dažādu informāciju par tulkošanu, ko citi saka, un vispār izglītoties dažādās jomās, un šo jomu atkarībā no tulkotāja specialitātes var būt ļoti daudz. Tā kā ar laiku pēc tam arī kļūst vieglāk to pamatot. Un, es nezinu, Andrei, jums bakalauros tulkošanas teorija jau ir mācīta, vai ne? Jā, un pie profesora Jāņa Sīja. Nu, tā ir fantastiska iespēja. Jā. Un saki, vai teorētiskā zināšanas, ko tu esi apgūst, tev ļauj šobrīd, piemēram, nu, vairāk pamatot savu izvēli? Neapšaubām, jo teorija, kā jau es teicu, iet roku rokā ar praksi, un spēt pamatot savu izvēli, tas ir brīnišķīgi. Jo bieži vien, jā, kā jau Santa minēja, mēs uzrakstām, bet īsti pamatot neprotam. Tāpēc tas pamatojums un teorētiskā bāze, uz kuru pēc tam būvēt savu praksi, ir tiešām lieliski. Un arī apzināti to sasaistīt. Es domāju, arī tas ir ļoti svarīgs. Tiklīdz mēs kādu tulkojumu kaut ko tulkojam, kur man to mācīja, vai man to mācīja, kā tas sasauc. Tā kā nu, to domāšanas procesu padarīt tādu skaļāku un ieviest to ar tādu refleksiju darbā. Tas arī ļoti, ļoti vērtīgi ir. Andrei, tu darbojies ne tikai students, bet tu arī darbojies augstskolas institūcijās. Iepriekš tu biji Satversmes sapulcē, un tagad esi ievēlēts arī Ventspils augstskolas senātā. Ko dara Ventspils augstskolas senatori? Kas ir jūsu darba kārtībā? Mūsu darba kārtībā līdz vismaz šim mācību gadam bija visādi finanšu jautājumi, arī akadēmiskie jautājumi, zinātniskie jautājumi par publikācijām, grāmatām, monogrāfijām. Mēs par visu šo izskatām rūpīgi komisijās un balsojam. Tātad darba specifika tiešām ļoti plaša, sanāk uzzināt ļoti daudz viskaut ko jaunu par augstskolas pārvaldi kā tādu, kā viss akadēmiskajās aprindās notiek, un tā ir tiešām lieliska pieredze darboties kaut kur šādā struktūrā. Un no pirmā kursa līdz šim gadam es biju darbojies Satversmes sapulcē, kur arī sanāca iepazīties, jau tāds pirmais priekšstats radās jau no pirmā kursa par augstskolas darbību, par visiem pienākumiem, kā ir sadalīts starp akadēmisko personālu, studējošiem un pārējiem. Tiešām ļoti interesanti. Nu, tā ir kāda īpaša privilēģija vai ik viens to var īstenot šo iesaisti? Iesaisti īstenībā var ik viens pieteikties. Un tiešām mēs studenti padomē saskārāmies pat ar tādu lietu, ka pārāk maz studenti vēlējās iesaistīties. Piemēram, Satversmes sapulcē tā iesaiste nemaz nebija tik liela sākotnē. Un it īpaši senātā es biju dažu gadu laikā pirmais no TSF, tātad tulkošanas studiju fakultātes, jo tiešām kaut kā maz iesaistās, bet tagad mainās un tomēr cilvēki sāk aizdomāties, ka tas ir ļoti vērtīgi un tiešām to pēc tam var ierakstīt savā CV un tas ir, jā, vērtīga pieredze. Un kādēļ tu esi studentu padomē? Cik sot jau pirmajā kursā tu tur nonāci, ja? Studentu padomēs neesam, bet citreiz darbojos, ka biedrs un palīgs. Es tieši vairāk pievēršos tieši akadēmiskajām struktūrām, kā Satversmes sapulces un senāts. Jā, tad un jebkuram studentam patiesībā ir iespēja arī kandidēt domas vēlēšanās, Satversmes sapulces senāta vēlēšanās un iesaistīties augstskolas nu, šādā akadēmiskajā darbā un strateģiskajā plānošanas darbā un tā tālāk. Manuprāt, tā arī ir brīnišķīga iespēja, ko izmantot. Pieturzīmes piedāvā arī vērtīgas valodas lekcijas un konsultācijas, kas pilnveidos tava darba efektivitāti un uzņēmumu tēlu. Santa, parunājam par valodu. Nu, angļu valodu tu saki tev jau bērnībā. Cik daudz mamma un tu atceries, tev jau angļu valoda bija ļoti bieži izmantot un svarīga. Cik tu valodu zini vispār kopā? Tā, nu, ļoti labi, es, protams, zinu divas angļu un latviešu, mm-hmm. bet tā pavisam nedaudz man vēl ir vācu valoda, kuru es mācījos vidusskolā, un augstskolā man vēl bija spāņu valoda. Tad tās divas tā
bišķiņ var saprast. Jā, jā. Un Andrē, kā ar tevi? Tātad latviešu un krievu valoda ir dzimtās valodas līmenī, tad ir, protams, angļu valoda, kurā runāju brīvi, un tā ir mana primārā darba valoda. Tad ir arī nedaudz vācu valoda, jo kopumā 5 gadus skolā bija vācu valoda, un zināšanas ir apgūtas pamatlīmenī, runāt tā īsti neprot, bet rakstīt un saprast vismaz varu. Un tagad augstskolā franču valoda pie asociētās profesors Astras Skrābens. Un tiešām ļoti interesanti un vērtīgi. Manuprāt, mācīties pie asociētās profesors Skrābens ir tiešām milzu iegums. Viņi arī ir viesojusies pieturzīmēs, ja nu kādi interesē. Bet kā jūs pilnveidot, kā tad jūs mācāties šīs valodas, nu, piemēram, franču valoda, Andrei, ko papildus varbūt nodarbībās runātājiem tu vēl dari? Mēs nemitīgi cenšamies lasīt pēc iespējas vairāk šajā valodā, klausīties, jo tagad jau, protams, materiāli ir pieejami visdažādākie, YouTube var atrast visādas franču valodas padomus, kā saprast un lietot franču valodu, un mēs esam tādā laikmetā, kad apgūt valodu ir tiešām ērtāk un vieglāk nekā kādreiz, jo, piemēram, noteikti jau zināt lietotni Duolingo, kur var arī lieliski apgūt valodas pamatus, kuru es arī pats aktīvi lietoju un cenšos apgūt franču valodu, izmantojot arī šo lietotni. Santu, un tev angļu valoda ir šī galvenā darba valoda, arī skolā, kā tu to pilnveido? Ko tu ikdienā lasi, klausies, dari angļu valodā? Nu, man, protams, patīk lasīt angļu valodā. Es arī klausos raidierakstus dažādus. Kurus tu klausies, nu, vai tu vari atcerēties? Jā, no angļu valodas es tieši klausos ļoti aktīvi TED Talks. Arī skatos visu, ko es varu atrast TED Talks YouTube, viņu mājaslapā, Spotify'ā. Protams, man arī latviešu raidieraksti, ko es klausos. Un vēl viena lieta, es rakstu, nu, visādas prezentācijas, materiāls gatavojos, visu, ko es uzrakstu angļu valodā, es ielieku Grammarly, un viņš man parāda, vai es esmu pareizi izveidojis šo tekstu. Jā, Grammarly ir brīnišķīgs, pareizi rakstības rīks, bet arī labskanību tur var pārbaudīt, arī toni, piemēram, vēstulēm tur parādās, vai ne, smaidiņi un citas sejas. Bet kā ir ar latviešu valodu? Kā jūs pilnveidojat savas latviešu valodas zināšanas? Andrei, kā ir ar tevi? Protams, cenšos ieskatīties ne tikai internet resursos, bet arī kaut kādos rakstītajos resursos, kā grāmatās, vārdnīcās. Protams, ļoti noder Latvijas universitātes izstrādātie resursi AI Lab, kur ir pieejams ļoti plašs latviešu valodas gramatikas tematu klāsts. Vai tu kaut ko arī raksti ikdienā latviski? Ar saturu veidošanu un rakstīšanu citreiz sanāk padarboties, bet diezgan rētāk. Pārsvarā tomēr tulkoju. Mm-hmm. Santa, kā ir ar tevi un latviešu valodu? Jā, nu, protams, strādājot skolā, man ir arī jālieto latviešu valoda. Tātad visu, ko es rakstu e-klasē, es pārdomāju, visus metodiskajos plānos, ko es lieku iekšā, es pārdomāju. Arī vienkārši sarakstoties ar, nezinu, radiem WhatsAppā lieku komatus, domāju, teikumu konstrukcijas aktīvi sekoju līdzi, jo ļoti viegli ir palaisties, un tas viss, tās zināšanas, viņas ļoti ātri izplūst, tāpēc vajag pie tā strādāt ikdienā. Tieši tāpat, kā es pārbaudu visu angliski Grammarly, tāpat arī cenšos, nu, pati attiecīgi latviešu valodā arī pārbaudīt, un ja kādi jautājumi man rodās, vienkārši meklēju Google un risinu attiecīgi, vai ir jāliek komatos vai nav. Ļoti labi. Kā ir vide ietekmējis varbūt jūsu valodu, jūsu interesi par valodu? Un ar vidi šeit es domāju, ka jūs nākat no, nu, divām Latvijas pilsētām, kas atrodas katra savā galā Latvijā. Tā Andrejs ir no Kuldīgas un Santa, tu esi no Valmieras. Vai tas kaut kā ir vairāk jūs ietekmējis un rosinājis domāt par valodu? Nu, tā kā es esmu no Kurzemes un Kuldīgas, mums ir raksturīgi norautās galotnes un jā, savu veidu interesantā izruna. Un, jā, tev gan to nevar just? Tāds.
Nu, tas labi. Es cenšos runāt bez norautajām galvām, bet nu, kuldīgā bieži vien sanāk dzirdēt, ka tomēr cilvēki runā. Un cik interesanti, kā atšķiras arī kuldīcnieki un ventspilnieki, ka it kā šķiet, nu, ka tur abās vietās būs šīs norautās galotnes, bet nē, Ventspilī vēl ir savas īpatnības dažādas. Zanta, kā ir ar tevi? Kā Valmierā ir? Nu, es teiku, ka Valmiera ir ļoti latviska pilsēta. Man šķiet, ka arī statistikas ziņā to parasti izceļ, kā pilsēta, kur dzīvo visvairāk tieši latviski runājošo. Jā, un tur arī ir aizsācies viss šis, nu, tā vēlme pēc pareizās latviešu valodas lietošanas. Pareizi, jo visur mēs ejam, mums ir tā latviešu valoda, nav mums ne krievu, ne angļu valoda, ir šī latviešu valoda. Tev tiešām ir jāmāk runāt latviešu valodā, labā latviešu valodā Valmierā, jo cilvēki arī, nu, viņi skatās līdzi, viņi seko līdzi. Jā, nu, tas ir labi. Un es domāju, tas arī uzliek, nu, diezgan lielu latviešu. Tad, kad tu esi valodas speciālists vai nu skolotāja vai tulkotājs, ka cilvēki uzreiz tā kā sagaida daudz vairāk no tevis valodas ziņā. Jūs pārstāvat, tagad es negribu nokļūdīties, kuru paaudzi jūs pārstāvat, iespējams tā ir šī Gen Z paaudze, es pieļauju. Kā jūs raugāties uz latviešu valodas attīstību? Kā jūs vērtējat, kas šobrīd notiek latviešu valodā? Andrei? Tagad, protams, mēs novērojam ļoti spēcīgu angļu valodas ietekmi, jo mēs jau nerunājam tikai vairs par angļu valodas anglicismiem, kas ir nākuši valodā, bet tas, ka jaunā paaudze savā ikdienas runā vienkārši iepin pa kādam angļu valodas vārdam. Bet ar šādu problēmu saskarās daudzas valodas, piemēram, es pat zinu, ka vācu valodā un Vācijā notiek tāda pati tendence. Jā, tas ir interesanti, kā tad viss mainīsies, jo valoda būtībā jau ir diezgan elastīga un nepārtraukti mainās. Tas ir tāds kā dzīves organisms, un mēs nekādīgi nevaram paredzēt. Protams, mēs varam censties nosargāt, tāpēc jau ir dalījums starp pūristiem un liberāļiem. Es vairāk sev, laikam, tomēr pieskaitu pie liberālu skatījumu viedokļiem, bet arī pūristiem ir savu veidu taisnība. Protams, nu, patiesība kā vienmēr ir kaut kur pa vidu. Es arī mācu teikt, ka es vairāk esmu pie tiem deskriptīvistiem, nu, kas drīzāk vēro un apraksta procesus, bet vienlaiks, nu, ir zināmas robežas, kas ir jāievēro. Nevis tāpēc, ka, nu, obligāti vajag tur staigāt un ap pirkstu teikt, ja tas ir pareizi vai nepareizi, bet tāpēc, lai koptu valodu un lai mūsu valoda saglabātu tās bagātību arvien ilgāk. Santa, kā ir ar tevi? Vai tu domā par to, kas notiek valodā? Ko tu domā par to? Jā, es domāju, ka ir, protams, ir robežas, bet ir kaut kādi brīži, kad cilvēks, nu neizskatās gudrāks, ka viņš lieto šos te kaut kādas anglicismas, piemēram, skatījos X-faktoru, un tur divi cilvēki pateica, esmu oriģināli no pilsētas. To ļoti bieži es arī dzirdu, jā. Un, nu, mēs ar vīru abas divas reizes smējāmies. Nu, tā vienkārši ir. Un arī jaunieši es novēroju nākmanus stundām. It kā jau viņi lieto kaut kādus vārdus angliski. Protams, savā starpā viņi runā angliski, bet pēc tam, pastoties uz varbūt uz viņu sekmēm, nu, tā uzreiz nav arī pareiza angļu valoda, un tas arī neliecina, ka viņi būtu uzreiz nu, runāt divās valodās var, nu, tā tas vienkārši nav, viņi kaut kur dzird, viņi var atstāstīt, bet tas neliecina par nekādu pareizu valodas lietojumu. Bet kā ar jums? Vai ir kaut kādas blusas, kas pašiem regulāri jāizķer savā runā un rakstos? Andrei, kā ir ar tevi? Tas ir tāds, es pat nosauktu, profesionāls niķis, kad tu jau sāci piekasīties, tā teikt, gandrīz katram teikumam, ko tu uzraksti, un sāci jau pārdomāt un domāt, analizēt, un arī dzirdot, ka kāds nepareizi runā, piemēram, pasaka savādāk, citādāk, citādi un tā tālāk, jau sāci ieklausīties un analizēt. Tas pats arī ziņu materiālos, protams, publicistikā mēs ļoti bieži sastopam kļūdas rakstos un ziņās, un jā, tas ļoti tā krīt acīs, tā teikt. Santa, kā ir ar tevi? Vai kāds angļu valodas vārds, kas tev arī pasprūkšat tad?
Jā, noteikti, varbūt arī kāds krievu, bet visgrūtāk man ir pārtūkot stundu tēmas e-klasei latviešu valodu pareizi. Un nu, tiešām gribās rakstīt iekšā to present simple, present continuous, negribās meklēt tulkojumus, bet nu, viņi ir jāmeklē un tad iekaviņās attiecīgi jāliek šī oriģināla rakstība, jo visiem ir jābūt saprotam, par ko mēs esam strādājuši un mācījušies. Jā, un tas ir labs vingrinājums arī lieku reizi sev atgādināt, kā tad bija. Santa, tu arī minēji kādā sarunā, es neatceros, par ko mēs tieši runājam, nu, ka tev nu, daudz patiesībā ir jāraksta un jālasa angliski, un ka tu visticamāk arī savu maģistra darbu, tāpat kā bakalaura darbu, rakstīsi angliski. Kāpēc tāda izvēle ir? Tādēļ, ka es visus gadus mācoties angļu filoloģiju, esmu ļoti, ļoti daudz rakstījusi un tieši angļu valodā. Mums, piemēram, bija tā visus gadus pie mutvārdu saziņa, katru semestri, vai ne? Un visu laiku bija jāraksta šīs te esejas. Dabiski jau liekās rakstīt angliski, tu saproti teikuma uzbūves, tu māki loģiski veidot tekstu. Tas dabiski nāk, plus vēl ir ļoti daudz labu materiālu, kur tu vari paskatīties un iedvesmoties. Un citreiz pat šķiet, ka vieglāk ir uztvert informāciju angļu valodā, jo tik daudz gadi ir pagājuši un ir ļoti grūti tā kā sākt visu bez maz vai no nulles. Tas ir rakstīt liels darbs angļu valodā, bet ar savu atzīmi jau arī negribas riskēt un gribas to labāko. Un ja es zinu, ka man visu laiku ir bijuši 8 vai augstāk par šādiem rakstdarbiem, es, protams, negribu riskēt. Es gribu drīzāk pilnveidot to tālāk un turpināt. Jā, tomēr es ieteiktu, un tas neizslēdz viens otru, papildinu, es ieteiktu, piemēram, kādu rakstu ar kādu referātu vai konferencē vai kādu rakstu krājumā uzrakstīt latviski par šo pašu tēmu. Nu, tādā veidā izaicinot sevi, pavingrinoties, un arī varbūt apgūt šo terminoloģiju arī latviešu valodā. Manuprāt, tas ir tāds labs vingrinājums. Jums arī būs studenta konference. Varbūt tajā. Andrej, tu esi šā gada Scribonic Baltica organizētā konkursa labākais tulkotājs, labākais jaunais tulkotājs, kas notiek nu jau vairākus gadus. Otrās vietas ieguvējs. Cik saprotu, tur bija ļoti sīva cīņa starp pirmo trīs vietu ieguvējiem, un žūrija ir teikusi, ka tas ir ļoti tuvu, visi ir bijuši. Jā, tā tiešām bija, un finālā piedalījāmies veseli 18 cilvēki. No Tātad 18, 37 kopā. jā, kas pirmajā kārtā bija. Un tu tajā laikā biji tikai otrā kursa students un ieguvi otro vietu. Manuprāt, brīnišķīgs sniegums. Jā, Kā pašam prieks. noritēja šis konkurss izstāsti? Tātad konkurss bija divās kārtās. Pirmajā kārtā bija attālināti jātulko ziņu teksts par tam brīdim diezgan aktuālu tēmu. Tieši Ķīnā norisinājās Ķīnas tautas kongress. Un tāda ļoti neierasta tēma, ikdienā ar to nesaskaramies. Aptuveni 700 vārdu tas teksts bija no viena ziņu rakstu Un kurā paņemts valodu kombinācijā? no angļu latviešu valodā. Bet, protams, tur piedalījās cilvēki, kas tulkoja arī no No vācu franču latviešu arī, valodā. vai ne? Arī, Jā. jā. Tiešām diezgan interesanti tā pirmā kārta bija. Nu, tad mēs nosūtījām to tekstu, kad pārtulkojām un gaidījām atbildi. Un tad otrajā kārtā iekļuva 18 cilvēki, un otrā kārta jau norisinājās tiešsaistē, kad mēs visi pieslēdzāmies ar kamerām, ar mikrofoniem un vienkārši sēdējām un uz vietas tulkojām jau otrās kārtas tekstu, kas arī bija ziņu teksts būtībā. Tas bija vēl viena diezgan aktuāla tēma – kuģis, kas aizsprostoja Suecas kanālu. Tas jau bija tāds daudz īsāks rakstiņš, bet tāds savā ziņā arī nedaudz sarežģīts, jo tur tā vārdu spēle ar frazeoloģismiem, kas būtu jāpārceļ no angļu valodas latviešu valodā, tur bija diezgan tāds izaicinošs teksts. Nu, kas bija tas izaicinošākais? Tad frāzeoloģismi, vēl Jā. kas?
Abos, varbūt abos tekstos tu vari. Abos tekstos tāds, protams, ļoti kā, daudz tiešās runas bija, kā jau ziņu rakstos citreiz gadās, to, kā mēs pārceļam un interpretējam, nu jā, un frazeoloģis, un tas būtu tāds. Nu, un, protams, pirmajā tekstā bija arī ļoti daudz termini, tieši kas saistīti ar Ķīnas tautas kongresu un Ķīnas politisko iekārtu, tā kā, jā, tas bija tāds izaicinošs teksts arī. Ko tev deva dalība šajā konkursā? Tas bija sava veida azarts, jo jau no vidusskolas un pamatskolas laikiem ļoti aktīvi piedalījos dažādās olimpiādēs un konkursos. Un savukārt nonākot augstskolā, kaut kā pietrūka tie konkursi, olimpiādes, tās asās izjūtas, un tāpēc mani no sākuma iedrošināja tā brīža fakultātes dekāns piedalīties šajā konkursā, un jā, nolēma, kāpēc ne, kāpēc gan nepamēģināt, jo tieši tad bija arī, viss norisinājās attālināt, mēs studējām attālināt, mēs sēdējām mājās, un tā darīt daudz ko nebija, tāpēc, kāpēc ne, izmēģināt kaut ko jaunu. Es saprotu, ka arī uzvarētājs Henrijs Cielavs no RTU, viņam arī, viņam tā nebija pirmā pieredze konkursā, ne, viņš jau bija mēģinājis šķiet jā. Iepriekš, vai tu plāno piedalīties arī citu gadu? Es domāju, ka es labprāt piedalītos arī šajā studiju gadā, šajā konkursā. Tiešām lieliska pieredze, daudz ko jaunu uzzinu, un pēc tam, protams, mums paša Skrivanek Baltika uzņēmuma redaktori un tulkotāji pastāstīja par kļūdām, ko pieļāvām, varbūt kaut ko tādu ļoti detalizēti apskatījām tos tekstus, tiešām ļoti vērtīgi, tas bija dzirdēt arī profesionāļu viedokli. Jā, tad iegūt šo atgrieznisko saiti, kur būtu ikdienā tulkojot, varbūt tik bieži negadās, tik labu to saiti iegūt, jo tur tiešām nu, ļoti liela redaktora un tulkotāja komanda ir žūrijā. Kas to vērtē. Un kāpēc konkursa? Vai saņēma kāds piedāvājums arī tulkot? Vai kāda interese par tevi izrādīja? Kāds uzņēmums vai organizācija? Jā, ir sanācis, ka kaut kā mans vārds pazibēja internetā. Un jā, tā vairāk piedāvājums sāk saņemt no dažādiem uzņēmumiem. Tiešām, jā. Tā kā tāda publicitāte. Publicitāte, tieši tā, konkursa ir brīnišķīga iespēja ne tikai zināšanu iegošanai un pārbaudē, bet arī varbūt kontaktu izveidēji un publicitātei noteikti. Santa, kādi ir tavi iegūmi? Ko tu esi iemācījusies strādājot skolā? Šo semestri tu jau strādā nepilnu, vai ne? Jā, tieši tā. Ļoti daudz noteikti nevarētu teikt visu nosaukt, bet, nu, kā jau es minēju, pirmkārt es ļoti novērtēju visus savus kādreizējos skolotājus un pasniedzējus arī, protams, esošos. Un tas, ko esmu sapratusi, ka skolotājs patiesībā visu laiku uzstājās publiski. Tā tev ir publiskā runa. Un tev ir jāsaprot, ka arī skolotājs tikai cilvēks, pat ja skolotājiem negribas to pieņemt. Un skolotāji var pārteikties, var kaut ko aizmirst, bet lai saņemties un iet uz priekšu un tik galā. Un tad ļoti esmu iemācījusies, kā publiski sevi pasniegt. Nu, tas ir klases priekšā. Izteiksmīgi runāt skaidri, runāt un spēt rast atbildes uz dažādiem jautājumiem, pat ja tev sākotnē šķiet, ka tu varbūt nezini atbildi vai nesapratis jautājumu. Un vēl viena lieta ir šī te stresa noturība pareizi, tad tev ir šī tava publiskā runa, un tad ir daudz bērni, kuriem arī viss kaut kas interesē, un viņi viss kaut ko grib zināt, un tad tev ir jāmāk nenovirzīties no tā, ko tu esi saplānojis, bet tai pašā laikā arī iesaistīt savus audzēkņus tajā procesā. Un ja kaut kas kādreiz nav izdevies, kā tu vēlies, ir jāmāk tā kā pastīties to, tu to izdarīji, ko tu varēji, tad tagad tikai koncentrējamies, tad ko es varu darīt tālāk, ko es varu darīt labāk un uz nākamajām stundām un neņemt šo nastu sev līdzi. Jā, noteikti tas iemāca improvizēt un arī saprast, ka tiešām reti, kad var visu plānot to pagūt. Jā, jo tiešām uzmanību jāvēlta un jāļauj izpausties arī izglītojamajiem.
Man tāds jautājums jums par stereotipiem un mītiem. Vai pirms sākāt aktīvi darboties šajā laukā, nu, piemēram, Santa šobrīd strādā par skolotāju, arī ir tulkojusi, un Andrei Tuvs tulko, veido saturu, vai jums bija kāds mīts vai tāds pieņēmums par to, kā tad šajā profesijā ir, un kas tagad ir tā kā, nu sagrauts patiesībā praktiskajā darbā? Man uzreiz nāk prātā tāds, ko es kādreiz pats personīgi domāju, un ko arī daudzi citi domā, ka tulkošana nemaz īsti nav jāstudē, lai iemācītos. Protams, es piekritīšu, pašmācības ceļā var ļoti labi iemācīties tulkot un veidot saturu, rakstīt, bet, kā jau atgriežoties pie mūsu tēmas par teoriju un teoretiskajām zināšanām, tomēr studijas palīdz tev kļūt par jau cita līmeņa tulku un tulkotāju. Tā ir. Santa, kā ir ar tevi? Vai tev bija kāds pārsteigums, kas savādi citādi nekā tu biji domājusi? Nu, man tik, cik es biju pašmācības ceļā kaut ko tur apstījusies, man likās, ka lielāko daļu mēs varam dabūt termini punktus galvu, un ka tur pa lielam būs viss, ko mēs varētu izmantot. Un tad tāds sveiki ir vēl tas un tas un tas un tas. Jā, nu tā ir nepārtraukta mācīšanās un jā, jaunu resursu apguve. Un skolotājs darbā? Ir, protams, sarežģīti un varbūt tas lielākais stereotips ir par to, ka bērni ļoti vispār neklaus un to, ka ar vecākiem arī iet grūti, bet es teiktu, tik slikti gan nav. Ar bērniem var vienoties un tad, kad to jau viss būs labi ar tiem bērniem un savā klasē un kad tu tiešām vienkārši darīs savu darbu un strādās ar visiem bērniem un piedāvās savu palīdzību visiem, tad arī tālāk ar vecākiem viss kārtībā, jo patiesībā vecāki jau tikai vēlās, lai nu, viņi bērni arī kaut ko iemācītos un iegūtu šos te zināšanas, ne jau vienkārši, nu viņi tāpat grib pakasīties ar skolotājiem. Parasti jau vienmēr ir kaut kāds iemesls. Kāpēc mēs dažkārt varbūt esam nu, tāda nepatīkamā komunikācijā, ja mēs uzklausām cilvēku un tiekam līdz tam iemeslam un izrādām cieņu. Es domāju, ka vienmēr var visu sarunāt. Lielākajā daļā var visu sarunāt. Santa, ko tu ieteiktu nu, tiem vecākiem, kuri vēlas, lai viņu bērni mācītos angļot, varbūt arī papildus skolas nodarbībām? Kur meklēt resursus, ko darīt, varbūt ir kādi labi ieteikumi, tādi knifi? Tas, ko es esmu ievērojusi, ir, ka tās divas vai trīs 40 minūšu stundas nedēļā viņas nav tomēr pietiekami daudz, lai iemācītos ideāli svešvalodu. Viņi tīpaši vēl tevi ir brīva vasara, tad vasarās noteikti par toties uz nometnēm. Un ļoti vērtīgi ir, ja mēs varam runāt šajā svešvalodā. Jo runāt sanāk maz, bet iemācīties runāt, tu var tikai tad, ja tu pats runā. Tas pats ir arī ar lasīšanu. Un, tiemžēl lielākā daļa maz lasa. To arī var redzēt, jo līdz ko viņiem klasē ir jālasa, ļoti stostās. Tad noteikti vajadzētu lasīt bērniem. Un kaut vai vienkārši es zinu, ka daudziem patīk klausīties visu kaut kādas arī raidierakstus, mūzikas, nu tad veidojat šīs transkriptus un tad lasiet varbūt savus tos iecienītākos ierakstus. Un galvenais arī vēl būtu saprast, ka gada laikā tu arī nevar iemācīties valodu. Tas ir ilgs process. Piemēram, ja man tas ir no bērnu dārza vēl tagad un vēl turpinās, un tad ir skaidrs, cik daudzi patiesībā jāiegulda šajā. Un, protams, arī var redzēt, ka ir vecāki, kas varbūt pat paši īsti nu, šaubās pa savām valodas prasmēm, bet viņi strādā ar bērniem, viņi pilda šos mājas darbus, viņi iesaista viņus, un tā vajadzētu arī turpināt. Arī veltīt šo laiku un uzmanību. Par transkriptiem runājot, jau sarunas atšifrējumu, patiesībā angļu valodas podkāstiem ļoti bieži transkripts ir pieejams. Ir jāskatās piezīmēs, jāmeklē, jo nu, tā ir pēdējā laikā arī tāda vēlama prakse, kad veido šos transkriptus, un tad arī tie ir pieejami cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem,
varbūt, kuri nu, neredz tik labi, un, kuri nedzird tik labi, un kuriem ērtāk ir skatīties tekstu, ko var arī palielināt, piemēram, ja ir redzes traucējumi. Tā kā ir vērts arī ielūkoties jūsu iecienītākajos raidierakstos un audio raidījumos, varbūt tur jau ir šis transkripts. Vai arī skatīties YouTube ar subtitriem, tad citu subtitri arī ļoti palīdz mācīties. Skatīties gan audio, gan lasīt subtitrus, es to esmu pamanījis, ka valodas apguvē tas ļoti palīdz. Jo īpaši valodām, kurām izruna varbūt, nu izrunas principā atšķiras, tad var... Jā, piemēram, franču un vācu valodā tā es citreiz daru. Tieši Jā. Tā, pareizi. Andrej, ko tu savukārt ieteiktu studentiem, jauniešiem, kuri vēlas tūkot, kuri gribētu strādāt par tūkotāju, saņemt par to naudu? Ar ko sākt? Nu, pirmkārt, pēc iespējas vairāk jādarbojās praktiski. Tātad, protams, mēs lekcijās un mājās tulkojam daudz. Bet ņemt arī kaut ko papildus, censties visu laiku praktizēt savu valodu un tulkot. Tas būtu tāds pirmais ieteikums. Un otrais ir, protams, mēģināt un censties aktīvāk iesaistīties viskaut kur. Piemēram, tajā pašā studenta padomē vai arī augstskolas struktūrās dažādās. Tas ir tāds labs sākums un, protams, ir svarīgi arī pašreklāma, jā. Kā manā gadījumā konkurss bija tāds labs veids, kā parādīt sevi un reklamēt, bet ir ļoti daudz iespējas sākot ar LinkedIn profiliem. Ir dažādas grupas, kur cilvēki domu biedri tajā pašā prozē. Ļoti daudz iespējas tagad ir, kā var izveidot savu tīklu ar klientiem un kā var komunicēt ar citiem jomas profesionāļiem. Un arī tūku un tūkotāju Facebook grupās. Tepat Latvijā ir divas aktīvas Jā. Grupas. Kur vispār ir vērts ieskatīties visiem, kurus interesē tūkošana, jo tur notiek ļoti interesants diskusijas par aktuālāko, par dažādām praksēm, prasmēm un arī par dažādiem stereotipiem varbūt. Tā kā tur tiešām ir vērts ieskatīties. Jūs arī Es zinu, esat aktīvi pietrazīmu klausītāji, un es nevaru neizmantot šo iespēju un pajautāt jums, kā jūs sākāt klausīties pietrazīmus, kā jūs tās atradāt, Santa? Nu, es savā ierastajā vakarpusē, kad gatavoju ēst, un vien, zin kā, jau uzliek vienmēr kaut kas, ko paklausīties, tas arī patiesībā vienīgais laiks, nu, kad ir tāds brīdis, lai pievērstos kaut kam tādam. Un Spotify'ā, šķirstī, līdz atradu un noklausījos pirmo sēriju, un viena no pirmajām man šķiet bija tieši par tulkošanu, jo es jau tajā laikā zināju, ka es gribēju šiet mācīties tulkot, un tad attiecīgi sekoja tas, kad piesakojos Instagramā, izrādās tieši profilu vada Ventspils augstskolas lektori, un tad tas viss tā forši sagāja, un tad attiecīgi vispirms es noklausījos visus raidierakstus par tulkošanu. Bija ļoti priecīga arī, ka bija šie te Ventspils augstskolas pasniedzēji, Tas arī man deva tādu nu, pārliecību par to, ka jāstudē Ventspils augstskolā. Un tagad tad es vienkārši klausos visas sērijas pēc kārtas. Un, Andrej, kā ir ar tevi? Nu, man sākās ar to, ka es vēl pirms pieturzīmēm zināju, kas ir Aiga Veckalne latviešu valodas un tulkošanas jomā. Un tālāk atklāja pieturzīmes. Pirmo epizodi, ko es noklausījos, bija ar profesoru Jānu Sīlu. Tiešām ļoti aizraujošs stāsts. Tādu interesi klausījos un tad arī aizgāja. Tad arī sāk klausīties un cenšos klausīties arī šobrīd. Ļoti interesants, ļoti plašs spektrs. Tiešām vērtīgas zināšanas var iegūt. Paldies! Klausoties paldies, pieturzīmes. Ka klausāties. Un, Andrej, arī paldies tev par atsauksmi Apple podcasts lietotnē un aicinu arī tevi klausītāji, ja tu šo klausies un tev ir Apple telefons, lūdzu, atver lietotni, ieliec zvaigznītes, uzraksti varbūt kāds vārdus, kas tev patīk, kas tev nepatīk, ko tu ierosini. Un man tiešām ir svarīgi dzirdēt tavu viedokli un es atsaucos vienmēr uz ierosinājumiem, uz ieteikumiem. Arī vairāki raidieraksta viesi ir bijusi tieši pateicoties tam, ka kāds uzrakstīja un teica, hei, aprunājies ar mani vai aprunājies ar
ar šo cilvēku. Kas ir jūsu mīļākās epizodes, nu, tāds iecienītākās sērijas? Santa? Man ļoti patīk visas tilda sērijas, jo manās acīs tilda ir tāds super liels, brašs Latvijas uzņēmums, kas nes pasaulē Latvijas vārdu, valsts valodu. Līdz ar to tās ir noteikti manas iecienītākās. Jā, un tiešām tilda sērijas arī man ļoti patīk, jau sākot ar Kasparu Kāliņu sēriju. Un Andrejs pieminēja Jāņa Sīļa sēriju, un tā arī saruna profesora arī man bija tāda viena no interesantākajām. Andrej, kas vēl bez profesora Sīļa sērijas tev ir uzrunājis? No tādām jaunākajām noteikti ar tildes pārstāvjiem, protams, tilde ļoti interesanti, ar tādu interesi klausījos, un arī soctīklos papildu bonus materiāli, tie bija arī diezgan interesanti. Vēl man patika ar profesoru Juri Balduņšiku sēriju, tur bija vairāk tieši pieskārāmies pūrisma, un tam, kā jāaizstāv latviešu valoda, tas man ļoti uzrunāja un patika viņa viedoklis. Tiešām tā ir arī viena no populārākajām sērijām. Anša sērija ir vispopulārākā, un tad ir Jura Balduņšika sērija. Joprojām turas topos. Kas ir tas, ko jūs varbūt gribētu dzirdēt pieturzīmēs vai redzēt sociālajos tīklos, kad mēs runājam par valodu? Kā jums pietrūkst, ko jūs gribētu redzēt? Es laikam priecātos par valodu skolotājiem. Tas man personīgi varētu būt ļoti noderīgi, jo es pati klausījos piedzīvot skolu, bet vairs jau jaunās sērijas tur tā kā nav, un tas varētu būt ļoti, ļoti labi, jo manuprāt, mums Latvijā ir ļoti labi skolotāji, un es zinu, ka arī šiem skolotājiem ir ko teikt, jo ir lietas, kuras noteikti ir jāpasaka. Brīnišķīgs ieteikums. Es arī ar milzu interesi klausījos piedzīvot skolu, un tagad arī skola 2030 veidoto raidierakstu. Ja tu esi valodas skolotājs vai skolotāja un vēlies nokļūt pieturzīmēs un dalīties savā stāstā, lūdzu, uzraksti mums sociālajos tīklos vai e-pastā, to visu var atrast piezīmēs. Andrej, tu arī sāki jau kaut ko teikt. Jā, tā kā šobrīd ļoti interesē mutvārdu tulkošana, tad labprāt noklausītos arī kādu raidierakstu, kur būtu tulks, varbūt no Eiropas Savienības institūcijām. Būtu ļoti interesanti paklausīties viņa pieredzi vai viņas pieredzi, kā nonākt līdz Eiropas Savienības institūcijām. Noteikti. Jā, par to pat ir ieplānots saruna diezgan drīz. Paldies par ieteikumu. Tu pats teici, ka tu pēdējā laikā vairāk interesējies par mutvāru tulkošanu, un arī jau esi tulkojis Mēnespils augstskolas pasākumos. Kas tev uzrunā mutvāru tulkošanā, kas tev tajā patīk? Man patīk publiskās uzstāšanās kā tāda un publiskā runa, un tas, ka tu atkal sava veida azartu izjūtu visā tajā, jo es pats vēl esmu pabeidzis muzikas skolu un aktīvu muzicēju vēl pirms pandēmijas un vēl pirms augstskolas, spēlējot saksofonu dažādos ansamblīšos koncertos. Un man patīk, es esmu tas cilvēks, kas tikai gūst azartu no tā, ka piedalās kaut kādā publiskajā pasākumā. Man patīk tas tiešām, jā, tas tāds savu veidu interesants dzīvesveids, kas piesaistīt man, jā. Mutvāru tulkošana ir tāds, jā, interesants. Noteikti iesaku to darīt, jo Santa noteikti atceras vienā no nesenajām lekcijām mums maģistrantūrā arī tulkotāja, kura viesojās pie mums, arī runāja par to, ka tas nav tā, ka tu esi vainu tulkotājs, kurš tulko tikai rakstiski, vai tulks, kurš tulko tikai mutiski, var darīt abas lietas. Protams, ka katrai jāapzināti, jāpiedomā līdzi, un katrai ir zināma specifika, bet var darīt abas lietas. Jā, tas ir arī viens no tādiem mītiem. Un viss ir tikai no prakses atkarīgs. No ar mutisko tulkošanu, mutvāru tulkošanu ir tā, jā, ka bez prakses nevar kļūt par mutvāru tulkotāju. Tā ir. Jūs arī iesaistāties pieturzīmēs, un es ceru, ka jūs ar laiku iesaistīsieties vēl vairāk, un lasītāji un klausītāji redzēs jūsu darbu. Man tiešām ir liels prieks, ka mēs varam sadarboties arī pieturzīmu satura tapšanā. Nu ko, mūsu saruna tuvojas beigām, bet man gribētos vēl iespēju uzdot jautājumu jums. Varbūt, Andrej, tev ir kāds jautājums Santai, Santa, varbūt tev ir kāds jautājums Andrejam.
Šī ir lieliska iespēja pajautāt. Jā, tātad es, protams, esmu pārliecinājusies par to, ka skolotājs var ļoti izjust gandarījumu par savu darbu, bet kā ir ar tulkotāju? Kā tulkotājs izjūt gandarījumu? No, pirmkārt, rakstiskajā tulkošanā tas būtu, ka tu savu tulkojumu pabeidz, tu viņu izskati simtiem reižu bez maz vai tā, un kad tu saproti, ka tavs tulkojums ir gandrīz vai nevainojams, protams, ka tu gūsti gandarījumu, jo idejas pārnešana no vienas valodas citā, tas ir tik interesants un aizraujošs process. Un tas pats arī mutvāru tulkošanā, kad tu lieliski pārcel runātāja domu mērķu valodā. Tas ir arī tāds interesants un aizraujošs process. Andrej, kā ar tevi jautājums Santai? Santai, nu, kā tev vispār patīk tieši ar skolēniem noteikti iedrošināt viņus kaut kā noteikti vadi stundas ar aizrautību? Es tā pieņemu, jo tavs stāstītājs tiešām, ka skolotājs darbs ir tavs aicinājums, es pateiktu, noteikti. Jā, tā aizrautība slēpjās vienkārši tajā, ka man ļoti patīk angļu valoda, un es viņiem saku, nu, nav jau obligāti tā, ka tagad nāc pie manis un tev ir obligāti jāpatīk tajā angļu valodā. Man ir bijuši bērns pasaka, ziniet, skolotājiem man tā angļu valoda nepatīk, tas ir pilnīgi normāli, bet es ņemēm ar saku, mūsdienās visur, kur ties, tev viņi būs. Labi, tu aizies uz augstskolu, piemēram, tu izmācīsies par inženieri, piemēram, bet tev tāpat būs tās nozares svešvaloda, un tā mūsu angļu valoda visticamāk, vai ne, un tāpēc, un ja tu nezinās tos pamatiņus, jo mēs esam sākumskolas pamatskolas skolotājs, ap tiem pamatiņiem jau viss notiekās, un tu apgūs pamatiņus, pēc tam viņus varēs jāpaudzēt. Tev, nu, vajadzēs, es viņiem tās forši mēģini pastāstīt to, kāpēc un ko tu vari, nu, iegūt. Ne jau, ka tev tā ir jāsēž un jāmācās tikai tāpēc, ka tev tā liekas izglītības sistēma, bet tāpēc, ka, nu, tas tiešām noderēs, un es arī vadu pulciņus padziļinātajā angļu valodas apguvēju. Man tur ir trīs brīnišķīgas septītās klases meitenes, un katrai ir fantastisks iemesls, kāpēc viņas grib apgūt šo valodu padziļināt. Viena zina, ka viņa dosies uz ārzemēm studēt, tad vēl viena meitene grib iemācīties labāk runāt, jo viņa nav pārliecināta par savu runāšanu. Un trešā meitene vēlas pilnveidot savu vārdu krājumu. Un tas ir brīnišķīgi, manuprāt, jo tas ir viss, ko tev vajag patiesībā, vai ne? Jā. Un jo vairāk man nāk tādi bērni, jo, protams, man ir lielāka atdeve un es vairāk gribu strādāt, jo vairāk viņi grib strādāt, vairāk es gribu strādāt. Jā, izdzirdot tavu atbildi, es saprotu, ka nākotnes paudze ir labās rokās. Es ar to pašu padomāju, ka brīnišķīgi iespēja mācīties pie tādas skolotājas kā tu, Santa. Paldies. Vēl kāds jautājums? Varbūt ir kaut kas, ko es jums nepajautāju? Es gribēju Andrejam vēl pajautāt. Teikt, ka tu sāc, nu, savu to jauno karjeru. Man, piemēram, pabeidzies, ka mani kolēģi, man ir pie kā vērsties, nu, padoma, pēc padoma, bet strādājot ārštatā, kur, Andrej, tu kā jaunais tulkotājs saņem padomu? Pirmkārt, augstskolā man ir ļoti pabeidzies ar pasniedzējiem, kuri citreiz es pat, jā, ir kāds jautājums, kur tiešām vajag, piemēram, latviešu valodas speciālistu vai angļu valodas speciālistu, esmu uzdevis jautājumus pat pasniedzējiem un vienmēr saņem atbildi. Tā kā tiešām ir labs kontakts izveidojies arī augstskolā. Un jā, arī ir kolēģi daži, kuri arī var palīdzēt. Tā. Jā, tas ir labi, jo man liekas, kā jaunajam speciālistam viens no šiem grūtākajiem ir, ka tu sastopies ar jaunām tādām grūtībām, un tev, un tu nezin, kā viņas risināt, tad vajag, nu, vajag vienkārši kādu aprunāties. Jā, man arī prieks, ka es esmu dzirdējis no vairākiem studentiem, ka Ventspils augstskolas docētāji bieži vien ir kā tādi mentori arī, kas tiešām ir ļoti, ļoti vajadzīgs, Santa, kā tu saki, lai ir kāds pie kā vērsties pēc padoma. Un lai tā ir tāda uzticama un droša vide, jā, lai tajā brīdī tev nekritizētu vai kaut kādā veidā tev nepazemotu, arī tas ir svarīgi. Vai ir kas tāds, ko es jums nepajautāju, bet noteikti gribas izstāstīt? Jā, es vēl varbūt varētu pieminēt
šie video palaikam parādās internetā, kā kāda Latvijas slavenība politiķis nemāk runāt angliski. Arī iemesls bērni, kāpēc jums jāmācās valodas, lai jūs arī nenonāk tādā situācijās, ka jūs video ievieto internetā, lai pa jums pasmietos, nu, pa jūs angļu valodas zināšanām. Jā, nu vai arī bieži vien tur pat nevajag, nu nevajag tādu video, bet bieži vien tā ir zaudēta iespēja aizbraukt kādu uz kādu konferenci, kādā komandējumā, kādā ceļojumā, vai bieži vien tā ir tas iespējas zaudēt paaugstinājumu darbā tieši valodas zināšanu trūkumu dēļ, tas bieži var izrādīties, nu tāds liktenīgs. Paldies jums liels par to, ka piekritāt sarunai, par to, ka ļāvāties šim eksperimentam. Jūs esat pirmie studenti Pieturzīmēs, un man ir liels prieks, ka mēs varējām aprunāties par to un ieskatīties jūsu dzīvē un jūsu pasaulē. Paldies, Aiga, ka uzaicināju. Bija ļoti liels prieks piedalīties. Tiešām. Lieliska pieredze. Šodien runāju ar Santu Plinti un Andreju Štrālu. Redzim piezīmēs atradīs īsu pārskatu par šodienas sarunu un arī noderīgu informāciju un saites. Papildu informāciju par Pieturzīmēm var meklēt mūsu Instagram vai Facebook lapā Pieturzīmes. Turpat arī redzēs informāciju par valodas webināriem, kā arī nākamajiem raidījumiem. Iesaisties arī satura veidošanā, raksti komentārus, ierosinājumus, kritiku, piesakies par viesi. Priecāsimies arī par atbalstu. To var darīt gan tīkšķojot mūsu ierakstus, gan daloties ar raidierakstu savos tīklos, gan arī, protams, atbalstot Pieturzīmes Patreon platformā vai Buy Me a Coffee lietotnē. Mīļš paldies mūsu regulāriem atbalstītājiem. Paldies, ka klausījies un uz tikšanos nākamajās Pieturzīmēs. Pieturzīmes cilvēkos, grāmatās un valodā. Kādas ir tavas Latvijas Pieturzīmes?